numurs 23. Tigiste Some Ajanu no Etiopijas. Pirmā sieviešu ieskaitē. Viņa kopvērtējumā ir 11. Starp večiem un pirmā no sieviešiem. Viņas laiks 2 stundas 36 minūtes 50 sekundes. Tigiste Some Ajanu numurs 23 no Etiopijas. Citu arī šai sportistei, Tigisteitei Some Ajanu, ir arī jauns personiskais rekords. Iepriekš tas bija 2 stundas 37 minūtes un 26 sekundes, šoreiz tas ir 2 stundas 36 minūtes un 50 sekundes.